Bet veicot remontdarbus pie lielajiem kapiem Rīgā zem asfalta atrasts lieliski saglabājies vēsturiskais bruģis. Atsliecinieki nobežījušies par iespējamu būvnieku vēlmi no tā steigšus atbrīvoties. Būvnieki nevēlas remontdarbus kavēt, jo šajā ceļa posmā katra neizmantota darbu stunda var apdraudēt satiksmes organizāciju vasarā gaidāmajos dziesmu svētkos. Kāds risinājums rasts par to Zanda Ozola balodi? Rīgā lielo kapu tuvumā mainot luksuforu, remontējot tramvajas liedes un tām piegulošo teritoriju, kas ved gar lielajiem kapiem, atklājies pirms aptuveni 200 gadiem ieklātais vēsturiskais bruģis. Šis vēsturiskais 19. Gadsimta bruģis nav bijis atzīmēts projektā, tā atrašana ir bijusi pārsteigums gan būvniekiem, gan pilsētas vadībai. Būvdarbu atsliecinieks uzskata, ka bez viņa iejaukšanās bruģis jau būtu bijis aizvākts. Tas ātrums, ar kādu viņi sāka viņu plēst, tas šeit Bobkatam ir apmēram 10 minūšu darbs, lai viņu izplēstu. Šis bruģis šajā ielas posmā, tāpat kā pie kādreizējiem vecajiem vārtiem, kuriem līdzās mēs šobrīd arī stāvam, tika izveidoti par ziedotāju naudu pēc 1825. Gada. Tātad tas pirmkārt ir ne tikai ļoti sens, bet tas ir arī par ziedotāju naudu veidots labiekārtojums. Līdz pēcpusdienai būvdarbi tomēr tika apturēti. Lai uz vietas pārliecinātos par bruģa vēsturisko nozīmīgumu, ieradās eksperti no Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes un secināja, šis bruģis ir vēsturiska vērtība. Šobrīd mēs redzam, ka viņš ir saglabājis ļoti labā stāvoklī. Nu, protams, tur ir jālabo, ir jāmaina, bet viņš nav uzrakāts vai tāds savādāk izbojāts. Līdz ar to pārvalde, protams, vēlas, lai viņš tiktu saglabāts. Pārbaude turklāt pieļauj, ka bruģis varētu būt saglabājies visai garā klusās ielas posmā. Vēl pēc brīža objektā ierodas arī darbu pasūtītājs Rīgas domes satiksmes departamenta vadība. Starp kultūras mantojuma sargātājiem un pašvaldības pārstāvjiem izvēršas diskusijas. Lēmums jāpieņem tūlīt, jo darbu aizkavēšanās var apdraudēt satiksmes organizāciju dziesmu svētkos. Nacionālās kultūras mantojuma pārvalde tikmēr norāda, teritorijā, kur atrasts vēsturiskais bruģis, darbi uz laiku ir jāaptur. Jāveic vēsturiskā bruģa trīsdimensiju skenēšana, jāsaglabā raksts, kādā tas ieklāts. Mēs tuvākajā laikā plānojam veikt šo 3D skanēšanu. Pēc 3D skanēšanas veikšanas un atļaujas saņemšanas no mantojuma pārvaldes, šobrīd plāns ir tāds, ka šis te vēsturiskais bruģis tiek izņemts un nolikts glabāšanā noliktavā. Un tajā brīdī, jau kad notiks ielas rekonstrukcija, tad mēs atkal konsultējoties ar mantojuma pārvaldi, izstrādāsim projektu, kas paredzēs droši vien arī šī te vēsturiskā bruģa atlikšanu visā ielas posmā. Bet nu, tas jau būs atsevišķis projekts. Pašvaldības pārstāvi norāda, šie Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes norādījumi nozīmē neplānotus darbus. Tomēr norādījumi tiks ievēroti. Zanda Ozola balodi, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.